Latvijas Investīciju un attīstības aģentūra un VFS Films piedāvā. Tu esi savu nišu atradis. Tas tāda vieta, kur justies drošībā? Es nezinu, tagad jau uz visus to dzem. Jāatrod sava niša. Nu, tur mums ir tā, ka vēl tam atrast savu nišu nāk līdz vēl 3 tādi plusu vārdi, kā radošums, inovācijas un komforta zona. Pagad, tu gribi teikt, lai atrastu savu nišu, nevajag vazāties ārā no savas komforta zonas. Tu vari palikt komforta zonā. Mierīgi. Es domāju, ka jebkurš alpīnists labprāt paliek savā komforta zonā, Himalajos pusceļā uz virsotnes, saldams, trīcēdams. Es vēl vienu šitādu čalīti zinu. Viņš ir ģitārists. Viņš ir izgudrojis lietu, kuru līdz šim neviens cits ģitārists nav izgudrojis. Būtībā jebkura lieta, kas ir izgudrota, ir lieta, kas līdz šim nav izgudrota. Tu pateici pilnīgi lietu kaut ko, bet lai nu būtu. Es kā došos pie tādas diezgan izzūdošas vērtības, par kuru jādomā, kā to kultivēt. 3 brāļi, kas strādā kopā, rada diezgan jaudīgas lietas un taisa filmas par to, no kurienes mēs nākam un kur mūsu saknes slēpjās. Mēs tomēr neesam no puķu poda, mēs tomēr esam stabilāki čaļi, mums ir saknes. Pagad, reku tev ārzemju presa raksta, the plus pedal is not a looper. Tātad plus pedālis tas nav cilpotājs, not a delay, tātad tas nav novēlotās skaņas padevējs, ja? Un tas nav arī reverbs, respektīvi telpotājs, ja? Cilvēku valodā sakot, tas ir klavieres pedālis, skaņas paildzinātāji tikai pārnes uz pedāli. Ģitāristiem, vokālistiem, čellistiem. Principā, jebkuram melodiskam instrumentam tas dara, ja viņam ir elektriska izēja kaut kāda, kur pieslēgties. Tas, iespējams, tavam prātam netika līdz tas, ko rokas dara uz tām stīgām un uz tā instrumentu, un tev nācās vienkārši izgudrot tādu kastīti, lai tu pats labi skanētu? Tur bija vienkārši lieliska apstākļu sakritība. Man bija laiks, kad es nevarēju spēlēt ģitāru, dēļ traumas, kaut kādu gadu es nespēlēju neko. Atrapu situācijā, kad es nezinu, ko darīt, kaut kas tāds, kaut kas jau jādara, vai ne? Cilvēks nevar sēdēt bez darba. Un tad es mēģināju kaut kādu vienu ideju realizēt, pēc tam otru. Tā kā tas bija diezgan sliktas idejas, atklāti sakot. Un tad šī ir 3. ideja, pie kuras tika veltīts kaut kāds darbs. Es baidos domāt, kāda būs 6. 6. Patiesībā tā, ka es šajā projektā esmu vairāk idejas autors, un es esmu tas, kurš atrada šos lieliskos cilvēkus. Jā, tas ir Mārtiņš un Kristaps. Jā, un cik es saprotu, tā kā viņu hobijs pirms šī projekta bija tā, ka pēc darba tiekās mājās un vienkārši lodē pastiprinātājs. Un mēs kaut kā satikāmies, tāpēc, ka Rīga ir maza pilsēta un mums kopīgas intereses un tā. Piedāvāju šo ideju, un tad pa lielam nākamajā dienā mēs sākām šeit strādāt pie šitā galda. Un jā, tagad mēs jau sēžam šajā dzīvoklī kāds 2 gadus pašlaik. Un tad tas lielais notikums mūsu gadījumā bija tas brauciens uz ASV, kur mēs prezentējām tieši šo konkrēto objektu, kas tev ir rokās. Mēs tev prezentējām pasaules lielākajā mūzikas instrumentu un aksesuāru izstādē. Jā, mēs uzlikāmies un viss, un tad palaidām mājaslapu. Un kaut kā pats no sevis tas viss baigi uzsprāga, un ar mums sazinājās visādi lieli cilvēki. Un cilvēks, ko sauc John Caron, viņš pašlaik ir ģitārists, kurš pilda Davida Gilmora funkcijas Roger Waters tajā solo projektā. Jā. Tad, ja viss ies gludi, tad, cik es saprotu, šis pedālis, viņš brauks pasaules tūrē 28. maijā kopā ar viņu. Jā. Tad, tas viss ir skaisti, un tas lika mums pasmaidīt, kad tas notika viss. Tad no tā brīžā mēs varējām dzīvot ar apziņu, ka tiešām mēs laikam uztaisījām kaut ko, kas līdz šim nav bijis, un kuram ir kaut kāda jēga un nozīme un interesi no cilvēka puses. Ko tu jūti, kad tu šādam te
agregātam, ko vajag visai pasaulē, var uzlikt Made in Latviju. Jā, tā ir diezgan, man liekas, atsvaidzinoša tāda uzlīmīta būs, man liekas. Nu? Viss ir rakstīts kaut kas cits, bet mums būs tiešām rakstīts Made in Latviju. Es esmu pieredzis būt optimists, es uzskatu, ka nekas nav neiespējami, vienkārši tu uztaisi kaut ko, ja tam ir vērtība. Tā kā, var, protams, sačakrēt to iespēju un kaut kā slikti tur realizēt to ideju vai kaut kas tāds, bet man vienmēr bijis ticība, ka vienkārši tu vari uztaisīt kaut ko un spēlēt tā kā, augstākajā līgā, kāpēc ne? Man liekas, ka nav īsti jēgas kaut ko tur bremzēt, vienkārši ir idejas, viņas jātaisa. Man liekas, tu esi labs pretstats jēdzienam kapeiku kniebējs, ja? Mēs saucam to savādāk, jā. New Jazz. Harmonijas viņš jau sakārto. Far away. Man liekas, ka ir forši, ka tas ir viens instruments. Tas skan tik nepierāsts, vienkārši nekad nevarētu normāls pateikt, ka tas ir vienkārši viens spēlētājs. Tu, Ilja, vispār esi pierādījums, zini, kam tas, no kā parasti baidās bērnu vecāki, ka tik bērniņam nav garlaicīgi. Tā kā bērnam ir garlaicīgi, viņš paliek visradošākais, un tā, ka ģitārists nevar vairs spēlēt un darīt to, ko viņš domā, ka viņš dara vislabāk, tad pasties, kas rodās. Kurš bija jāpārvis? Tie layeri, ka... Paņem vienu un otru kaut kādu, jebkādu. Vienkārši pofik. Jā? Paņem, tagad atlaid pedāli un paklausies. Pielaiz kādu jebkuru citu tagad. Bišķi ilgāk, tā kā patur. Pamēģi vēlreiz. Viņš ir tad vēlreiz? Jā. Jā, un tagad nākamo. Pasakot vienkārši no otru, ko tur, Ko? Tu domā, es solfeģo neesmu mācījies nekad mūžā. Ok. Tātad balsi mēs apzināmies kā savu pirmo instrumentu kopš dzimšanas, tāpēc mēs arī balsi ielaidīsim Iljas aparātā. Om. Om. Kurš bija kūciņu lejiet? Šos te? Jā. Tad viņš viņus krāmēs ilgi, jā? Ar katru nākamo, jā? Om. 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 Fantadroms. Jā. Es tev saku, viņš ir analogs. Ir ļoti jāprot gan savs instruments, gan arī sava kāja jāpārvalda ļoti perfekti. Tas notiek. Tātad, Gustav, tas ir Fricis. Mēs esam veci draugi un telegrā, bet sākot, jau kaut kādu pusotru gadu strādājam pie šāda projekta, viņš ir kā galvenais dizainers. Pagad, tas ir
prototyps pedālim? Tas bija pats pirmais mēģinājums. Kaut kad ritīgi sanāca šajās. Tas bija tas pirmais kaut kāds mēģinājums. Pēc tam, kad Fricis pielika roku, vai ne, tad mēs pārveidojam šito par šito. Kaut kā tā, jā, Marijas variants. Tad sākās kaut kas šitāds. Jā, tas jau bišķi tuvāk. Un visas šitās lietas ir šeit 3D printētas. Tad bija pirmais. Šitas ir 3D printēts? Jā. Mēs pamazām lējām kaut ko. Tad mēs bējām pie profesionāļiem lietu, kur jau gludāks kaut kas sanāk, ja šitādi te bija sākumā. Un tad šito te patiesībā Aļa tu pats ar rokām vienkārši Jā, šito mēs te slīpējam, kaut kādas 5 gabals, katram 2-3 stundas. Brutāli. Laika izteiksmē. Nu, tagad mēs skatāmies, šis ir gads vai? Kaut kas tāds varētu būt, jā. Šis ir gads jau, jā. Tātad 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tātad pa 2 mēneši katram pienākās. Nu jā, katrs no šiem ir tur sēdēts zīmēts, kaut kas tāds. Jā, baigā doma bija. Šito būs. Ai, nu labi, tad vēl jā. Bet nē, nu vēl arī visā tajā man šķiet, ka ir diezgan ilgi jātestē šitais viss. Tā kā, lai varētu dabūt labu produktu ārā, lai varētu dabūt tādas iedvesmas. Pamazām. Jā. Vispār mēs iemācījāmies baigi interesantu lietu, ka ka vienkārši katra mazākā lieta, katra mazākā skrūvīta atspirīta, kaut kas tāds, ja nav ideāli, tad tas vienkārši viss sabruks. Es te tādu Steve Jobs akcentiņu sāku just bišķiņ. Ka iekšiņām arī smukiņām jābūt. Iekšām? Aiz kalniņā, dūmī kūpā, kas tos dūmus kūpināja. Ilja dara pedālīti, tas to geinu sagrozījā. Tas bija labi, jā. Tā mēs varam visu dienu. Latvijas Investīciju un attīstības aģentūra un VFS Films piedāvā. Es īsti nevaru atrast to vietu. Šitai te pirms turēdas skolas man tā. Tas ir Rīgas ozols. Brauksim. Būs labi visā, būs ozols. Mēs redzējuši daudz stāstu par to, ka tēvs grib, lai dēls kaut ko dara, un dēls nesūda nedara. Viņš grib darīt kaut ko citu. Bet reizēm arī ir ļoti tādi izņēmuma gadījumi, kad gadās pat 3 bračkas, kuri dara plus mīnus vienā virzienā. To mēs arī šodien pastīsimies. Brauc uz priekšu. Te vēl nebrauc iekšā. Ok, tad mēs kaut kur piestāsim ceļa malā vienkārši. Šits Mārcis no tevis. Tā bija tava lokācija. Es zinu, ka es nepalīdzu, bet, tu arī nepalīdzi. Viņš nolika. Viņš jaunākais brālis, viņam jāiztur ik pa laikam tādas lietas. Jā, ok, mēs redzam, viena mašīna stāv malā, jā. Mums jau likās, šodien būs saulainā tāda diena, bet tagad, ja mēs skatāmies, izstās precīzi tāpat, ka toreiz tikai tas ozols guļ. Būtu jau ritīgi pesteļu vieta, bišķiņu ūdens, pilnīgi sviestaini koki apkārt. Un viens tāds ozols, kurš te apēdis visu pārējo apakšā. Tas bija pirms 3 gadiem. Vēl atradās savā vietā. Jā. Te mums bija, to mēs filmējām priekš traileru, priekš pieteikumu, bija prūšu, tā kā svētais rituāls. Viss bija ļoti stilizēti, jo neviens nevar zināt, kā tas ir bijis. Ir pieraksti, ir svētais ozols, tad ir krīvi un ir 3 dievi, ir katram dieviem savs altārs. Kāds viņš ir bijis? Neviens vēsturnieks to nevar pateikt, un neviens arī to negrib pateikt, jo tā ir interpretācija. Mums tajā filmā kaut ko mēs interpretējam. Tā kā mēs strikti tos vēsturnieku speciālus padomus ievērojam, tad mums ar tā sanāk kaut kur braukāt apkārt, skatīties, kur tas cilvēks nav skārs. Daba jau baigi mainīties arī. Tur pie jūras, priežu mežu liekas, te ir neskarts. Tas viss ir pirms gadu simtiem sen skarts un pārmainījies. Un tikai var dzirdēt, kas te notiek. Tur ar gāžu ozols. Tur gāžu kokus. Mēs aizstājam dabiskos lapkoku mežus ar plantācijām. Ar lietuskokiem.
Jā, ar lieskokiem. Mums vēl ir kaut kur ir tie dabiskie meži, kaut Latgalē ir. Tas būtu tā skaļi teikt kaut kā tāda misijas sajūta, bet tā, ka mēs esam saistīti ar kino, tas kaut kā tāda lieta, kas mums ir tāda, nu, kaut kāds liekas, ka mums šādā formātā pa tā laika vēsturi nekas nav izstāstīts, un tas ir tas, ko mēs gribam izdarīt. Nu, šis vilnis tagad, kad varbūt cilvēki meklē kaut kādas sev tādas, kaut ko pa savām dziļākām kaut kādām saknēm, viņš it kā popularitāte kāp. Bet te taču ir dzīvojuši Vancīgi, kādas cilts visādi tur kuršas, zemgaļi, sēļi, jatvingi, lībieši, prūši, Vancīgi, kas. Jūs esat 3 bračkas, jūs te jūties no vienas cilts? Mēs esam no savējās, jā. Dienvidu kurzem. Dienvidu kurzem. Nu, tā tāds kuršs senās zemes. Te jūs jūtaties tā kā uz kuršu šneti vairāk, ja? Mūsu zināmākais sens 1800. gads Tukumā reģistrēts baznīcas. Nu, tā kā tas gals. Kā jūs visi 3 esat saštimējuši uz kino? Nu, kaut kā mēs daudz lietas darām kopā. Mēs gan muzicējam, jaunākais brālis sāka... Es sāku studēt un vajadzēja režisoru. Es zinu, ka Laurim sanāk, saka, klausies, man jātais diplomdarbs, nāc palīgā. Tad tu esi starteris tam visam? Nu, nē, un pirms tam jau Raits, jau, man liekas, 5. klasē tu gāji. Tev bija čoms, kuram bija videokamera. Jā. Viņi taisīja bērnu murgu filmas. Nu. Bērnu murgi? Ļoti labi. Tā diezgan psihodēlija tagad ir pastāst. Pa milici. Pa ļauno milici. Jā. Marks, Engels, Egils. Mīlu. Bērni, es jūs visus mīlu. Bērni, palīdziet! Makaus. Tas ir īstais! Tagad, kad pastāst, liekas tā... Nemaz nav slikti, jā, priekš. Bet nekur tālu arī nesam no tā aizgājuši. Tikai uz senākajiem laikiem, lai vieglāk atrast fonu, kurā filmēt. Es ceru, ka tas ir karoga kāds, nevis kaujas šķēps. Gan kaujas šķēps. Gan kaujas šķēps. Pilnīgi īsts. Ienaidnieki ir bijuši vieni. Tīru baltisku rituālu mēs diez vai atradīsim. Šobrīd visi rituālu veicēji, neatkarīgi no tā, ko viņi saka, veic rituālus, kas ir tikpat baltiski kā līviski. Balti ir kosmos, līvi ir dabas spēks, un mēs to visu esam salikuši kopā un iznāca latvieši. Interesanti ir tai brīdī, kad tu jūti, ka tev velk atpakaļ. Tu sāc interesēties par senčiem un nevis vispār par mūsu tautas vēsturi, bet par saviem konkrētiem senčiem. Tas, ko mēs darīsim, mēs liksim kopīgu spēku un ņemsim kopīgu spēku. Šis būs vīru spēka rituāls. Tīri vīru spēkam. No 9 žagariņ, es saku rūguntiņ, no 9 žagariņ, no 9 No šitās arī mums der kaut kāds ūdenskritums, ja mums jau to dīķi tev pasakai nav. Mums der, mums īstenībā der kaut kas tāds, ka šeit ir tā kā grava, ka ir augstāks posms, zemāks. Un tad apakšā klope ar cirviem un zobeniem, ja? Cirviem, zobeniem, jā, tur tas galvenais varonis savārījis bija šī nepatikšanas. Un tad kā senāk risināja nepatikšanas, tāpat kā pie mums piekdienas vakaros. Nu, daudz nedomājot tur. Kāpēc bez cepures vai iedo uzpīpēt? Divi varianti. Kaut kāda zilā krāsa. Viņš kaut kā datori jāizņem ārā tā māja, un tev te pirmatnējie pesteļi var iet vaļā pilnā gāzē. Tagad sabildēsim, pēc tam pie rakstām galda. Domās, ko tad varētu. Ko varēja, ko nevarēja. Ko tad varētu darīt. Ja var atrast lielu koku. Tas augšā, ja tas ir konkrēti labi. Mums baigais tikai tāds drona efekts būs visu laiku no augšas. Vajadzētu zemāk. Jā. Kā tu paņem debesis klātā dīķis kļūst tumšs. Neskartais. Šitā ir tiešām diezgan wild. Starp citu, šis ceļš arī ir labs tāds, ka viņam nav iebraukts rises. Ne ar ratiem, ne ar ko. Vajag uz ceļa būt 3 risēm. 2, kas ir ratu riteņi, un 1 pa vidu zirgs. Nu jā. Te varētu mierīgi tādu Latvijas mērogu, ko šo te Gredzenu pavēlnieku filmē. Tā, nu šeit gan Keibulkams varētu iet pāri. Te varētu siet. Šis neskatās nekāds beigies, to tūris objekts nekas nav. Viņš ir viens no skaistākajiem. Jā, bet tas nevienam nav vajadzīgi.
To kalnu neredzēs vasarā. Tas jā. Kā jūs sadalāt tos pienākumus, un kurš ir lielais teicējs un kurš klausa vairāk? Kāds ir kaut kādā jomā kompetentāks. Tie ir tomēr katram savu nozarīt sadalīt. Jā. Jūs nesat trīsgalvains puķis, jūs esat trīs puķi. Kādā brīdī mēs kļūstam par trīsgalvenā puķi, bet viņš nav darbspējīgs. Es pēc izglītības esmu operators, man ir operatora darbs. Un mums ir vēl viens, otrā B kamera, Jānis Indriķis ar mums filmē. Un tad mums ir 2 kameras, 2 režisori. Un mēs tā arī sadalāmies būtībā 2 komandās, kuras... un tad viena filmē to, kas ir ieplānots. Un tad tur ir izdomāts, kā ies kamera, tas cables, kā tur ies. Un otra mēģina ķert to dokumentālo, kas tā visā ir. Gradzam pavēlnieks. Geķi, tas nav Latvijā, bet tas uz Norvēģiju ir jābrauc šitā dabūt. Pilnīgi mistika. Šitas nav Latvijā, tas ir 100%, tas ir kaut kas vispār murgs. Baigā vieta, baigā. Mums te vajag zirgu dabūt lejā. Vai kaut latviešu rikšotāji, ne? Poļu koņiks. Mazais. Mazais, jā. Tik atceries, ka šitas sūds no turienes ir nokritis, jā, tur, kur tu stāvi. Beigt operātori nav nekāds strādātāji, tu atceries? Vienai tā amerikāņu grupainai Rozes tāds labs teksts par to, ka asins, kas līst manī, nav manas. Tās nāk no pagātnes. Es arī tā klausījos to. Tas nav par donoriem dziesmu. It kā tas nav domāts. Par ķeltiem, par ģermāņiem, par vikingiem, galliem. Viss ir pilnas dokumentālās filmas, BBC, History un visi sataisījuši. Par baltiem nav. Līdz ar to laiks skrien un tūlīt BBC uztaisīs par baltiem. Bet varbūt, ka mums vajag būt pirmajiem, kas to izdara. Mums uzdevums varbūt tikai radīt ar to filmu kaut kādu to interesi tālāk, jo kāds cilvēks to dara. Saka rakstu zinātāji, gana grūta rakstīšana. Kas nemākā, tam bija grūti, kas mācēja, tam bija viegli. Cirtačūs, kā dzēlā bite, ne lapiņā nedrebēj. Visi kopā turamies. Mēs visi esam viens. Mēs visi esam viens. Gaismas spēks. Bum, bum. Gaismas spēks. Bum, bum. Gaismas spēks. Bum, bum. Gaismas spēks. Mēs visi esam viens. Mēs visi esam viens. Mēs visi esam viens. Mēs visi esam viens. To jau pēc smaržas varēja uzšvirkst vienā brīdī. Un sievas šo nedrīkst redzēt, vai ne? Kāpēc? Drīkst? Sievām ir savējie. Bet sieva tak jūt, ka vīrs ir bijis rituālā. Man tā recepte ir ļoti skaidra. Es ar viņu dzīvoju jau ilgu laiku. Tās ir senās zināšanas, senais pasaules redzējums, bet mūsdienīga forma. Ļoti vienkārši. Kāds saprot, viens ir jurists, viens ir ārsts šeit klāt. Tad ir kafijas rūpnieki, vai ne? Lūk, praktiskā rituāla daļa. Praktiskā rituāla daļa, ja. Nu, lūk, jā. Par ko es vispār? Visu pateici, vai man pietiek, jā, visi. Nu, man ir draugi, 3 brāļi tādi, ja, kas nekautrējās no tā. Visiem mata līdz elkonim, un viņi kā brāļi trijātā elkoņos arī iet un par baltu ciltīm filmas, filmē un roku un skatās. Un viņiem vienalga, ir tas ozols uz kruspunktiem vai nav, vai ne? Viņi pieņem, ka ir.
Kāpēc mums būtu jāzina vēsture? Es uzskatu, tāpēc, lai viņi palīdzētu šodien. Un ja vēsture ceļ tautas pašapziņu un dod tautai spēku, tad tas ir tas, kas mums ir vajadzīgs. Un ja vēsture mums stāsta, ka mēs dzīvojam kokos un ēdam sēnes, tad es balsoju par to, kas nav vēsturisks, bet dod tautai spēku un pārliecību. Pret to, kas ir vēsturisks un tautu padara mazu un niecīgu. Ja? Mēs esam vareni un stipri. Vajag tikai atļaut sev to sajust. Rāmi, rāmi, pamazām. Klausies, es laikam ar tādiem pasaules graujošiem plāniem es padomātu pirms sākt. Zini, kā mākslinieks tomēr. Ja tu gribi izgudrot pasaulē kaut ko vajadzīgu, jaunu un vēl nebijuši, tev ir jārēķinās, kā ar tevīm notiks kaut kas, ko tu nevari ieplānot. Tad tu tā kā iesaki nedarīt, ja tomēr Nē, es iesaku darīt. Tas ir drosmīgajiem. Tas ir lielajām dvēselēm. Čalis satraumē roku, sēž garlaicībā, mocās. Izrādās, ka ir lodēt māk, ir radīt māk, ir komandu vadīt un vizionārēt māk. Iedomājies? Nu jā, es kā satiku 3 bračus, izrādās, ka 3 brači var kaut ko darīt kopā, viens otram uz kājām nekāpjot, viens filmē, viens režisē, viens saliek visus pa mieram. Un es domāju, ka Latvijas nākotne ir tajā, ka ģimenē jābūt vismaz 3 bračkām, lai tā lieta iet uz priekšu. Tad mēs zināsim, ja savas saknes, nākotnē neiesim mazumā. Un jābūt ir šādiem neapbūvētiem laukiem. Arī, ja, kaut kur. Nu, piemēram, šeit. Es nezinu, vai tas ir kaut kā rekomendējams, bet, Lai paliek. Lai paliek.